Tā gribē redzēt savu skolu. Nu jā. Un nu tas sapnīts būs piepildījies šodien, jā? Jā. Annas kundze par saviem gadiem saka, man jau ir 101 mēnesis. Šobrīd viņa dzīvo Aizputē, bet ēdols pamatskolā sākusi mācīties pirms vairāk nekā 90 gadiem. Vietā, kurreiz bijusi viņas klase, nu ir skolas muzejs. Kopā ar skolas darbinieci Mārīti Puškundzi pamazām raisās atmiņas gan par skolotājiem, gan par grūtībām matemātikā, gan par savu bērnību. Man jau brīvlaiks nekad nebija. Kad beidzās skolu, tad tūlīt atkal projām, atkal pēc saimniekiem pagan atkal gāja. 1940. Gadā vācīs ienāca, ka zika dabūja pie Ventmalā iet franšīs roku. Annas kundze ir viena no Latvijas samariešu apvienības īstenotā projekta sapņu pavadones dalībniecēm. Viņas tuvākie cilvēki jau sen ir mūžībā un dienas galvenokārt nākas vadīt vienatnē. Nu, piešnālēsies atkal! Paldies! Brauc! Pēc skolas apmeklējuma vēl pabūts ēdolas pilī kultūras namā un baznīcā. Projekts Sapņu pavadones Latvijā darbojas no pērnā gada novembra. Ideja nāk no Nīderlandes, to pārņēmus neviena valsts, bet Latvijas samarieši to īstenojuši sadarbojoties ar kolēģiem no Vācijas. Viņi arī ziedojuši īpaši aprīkot auto, lai ar to varētu ceļā doties arī guloši cilvēki. Primāri šī mērķa auditorija – cilvēki ar nedziedināmām slimībām savā mūža nogalē. Bet arī 100 gadu vecums tas ir pietiekami spēcīgs rādītājs. Protams, arī izvērtējot, kāds ir šis veselības stāvoklis. Un, piemēram, ja ārstējošais ārsts dod norādījumus, ka šis cilvēks nevar pārciest braucienu, ja tas būtu pārāk daudz, nu tad, diemžēl, tas atkrīt. Viņi ikdienā ir savās mājās, un tāda, kāda viņi ir, viņi pati nekur neaizbrauks, neaizies. Par cik viņa arī dzīvo trešajā stāvā, viņai ir bailes arī pat repēm noiet lejā bez palīdzības, tā kā viņai šodien piepildījās. Man iesvētīja, ka beidz skolu un tūlīt pirms jāņem tai svētdienā. Pieteikt sapni var pats cilvēks radinieks arī aprūpētājs kā Annas kundzes gadījumā. Komanda ir brīvprātīgie, kādam no tās ir arī zināšanas medicīnā. Pats projekts balstās tikai uz ziedotāju atbalstu. Ik viens, kuram ir vēlme palīdzēt, var kļūt ne tikai par ziedotāju, bet arī brīvprātīgo pavadoni. Priecējos man, ja es nav gribējis, jau sen gribēju. Ieva Benefelde, Alans Perševics, Skrundas televīzija.